Re, viss ēters ir te! Turpmāk katram no bērna vecākiem līdz dienai, kad bērns sasniedz 8 gadu vecumu, būs tiesības uz vismaz 2 kalendāros mēnešus ilgu vecāku pabalsta periodu, kuru nevar izmantot otrs vecāks. Izmaiņas iecerētas kā solis darba un privātās dzīves līdzsvera stiprināšanā, lai pēc iespējas vairāk iesaistītu abus vecākus bērna audzināšanā. Un līdzās šīm izmaiņām deputāti arī plāno par 1 mēnesi pagarināt bērna kopšanas atvaļinājuma kopējo ilgumu. Plānots, ka bērna kopšanai būs tiesības izvēlēties kopējo periodu vecāku pabalsta saņemšanai, ko veido vecāku pabalsts un vecāku pabalsta nenododamā daļa. Protams, tas ir ar fiskālu ietekmi. Tas daudz labāk māmiņam un tētim, kur izvēlēsies saņem šo pabalstu. Vecāki varēs izvēlēties 1 no 2 pabalsta saņemšanas periodiem. Pirmais periods būs 19 mēneši, no kuriem 15 mēneši no bērna piedzimšanas dienas varēs izmantot līdz bērna 1,5 gadu vecumam, bet nenododamo daļu katrs no vecākiem varēs izmantot līdz bērna 8 gadu vecumam. Otrs piedāvātais periods ir 13 mēneši, no kuriem 9 mēnešus no bērna piedzimšanas dienas var izmantot līdz bērna 1 gadu vecumam, bet nenododamo daļu katrs no vecākiem var izmantot tieši tāpat līdz bērna 8 gadu vecumam. Paredzēts, ka katram vecākam 2 mēnešu periodā pabalsts tiks aprēķināts no personas vidējās iemaksu algas un izmaksāts tādā apmērā, par kādu periodu vecāki ir izvēlējušies saņemt vecāku pabalstu.